Labdien, godātie Mārbs, novada iedzīvotāji. Šodien Latvijas Republikas 103. Gadadienā man ir gods uzrunāt un sveikt visus novada iedzīvotājus valsts svētkos. Šogad Mārbs novads ir piedzīvos lielas pārmaiņas un, neskatoties uz visiem izaicinājumiem, veiksmīgi turpinājis attīstīties. Mēs varam lepoties, ka Mārbs novads nesen kļuvis par vienu skaistu vietu, kur radīti jauni objekti, kuras radīs gan pašvaldības institūcijas, gan arī privātās institūcijas. Un tas padarīs mūsu Mārbs novada iedzīvotājiem dzīvi ērtāku. Mēs esam kupla saime, te ir 38 tūkstoši iedzīvotāji, un mums katram ir savi sapņi un mērķi, bet es novēlēju, mēs neaizmirstu, kas mūs visus vieno. Tas nav tikai novads, tā ir visa mūsu tauta, mūsu Latvija kopumā. Atceroties vēsturi, Latvijas tauta maksājusi augstu cenu par mūsu valsts neatkarību, bijis daudz cīņu un upuru, tomēr mūsu kopējā neatkarības vēlme ir bijusi nelokāma. Valsts vēsturē bijuši uzplaukuma gadi stagnācija, treša atmoda ar cerību uz neatkarību, un no jau 30 gadus atkal paši pārvaldam Latviju. Latvija kļūst sakoptāka, krāšņāka, neskatoties uz kļūdām un neveiksmēm, kur rada mūsu valsts vadītāji un reizēm arī mēs paši. Tāpēc novēlu nezaudēt ticību, sirdī nest mīlestību un lepnumu par Latviju un vietu, kur dzīvojam, par Mārbes nodu. Novēlu jaukus svētkus mums visiem Mārbes nodu iedzīvotājiem.